ģimene lieldienās vienmēr augst šūfojas, lai enerģijas pietiek atbaidīt odas visu vasaru. Lieldienās ēdot olas, ar prātu skaitām līdzi, lai sanāk pāris skaitlis. Tad gads solis būtu labvēlīgs. Lieldienās katru gadu organizējam rotaļas, jo aizrautīgi smiekli, silda sirdi un vairo pozitīvas emocijas. Domājot par nākotni, lieldienās alla sanākam kopā uz ģimeniskām brokastīm, lai mājās valdītu saticība.